Sākam Finanšu nozares asociācijas rīkotās mediju brokastis. Mans vārds ir Jānis Krēvicis, un šodien tiekamies, lai dzirdētu no Komercbankām viedokli par to, kā Saeimā tiek gatavoti hipotekāro kredītņēmēju aizsardzībai paredzētie grozījumi patērētāju tiesību aizsardzības likumā. Grozījums virza Saeimas budžeta komisija, nocitējuši Finanšu nozares asociācijas viedokli, ir nepieciešams atspēkot politiķu izplatītos mītus par šī lēmuma ietekmi uz ikvienu iedzīvotāju un Latvijas ekonomikas attīstību. Šī brīža idejas ir mēģinājums regulēt cenas finanšu sektorā ar potenciāli bīstamām sekām, ko lēmuma pieņemšanas procesā nedrīkst ignorēt. Par ko šodien runāsim? Kādi ir dati un cik daudz to interpretācijā ir emocijas, respektīvi kāda ir reālā situācija ar iedzīvotāju spēju sekt kredītsaistības un kādas ir prognozes? Kāpēc redzam tik lielu pretestību sniegt mērķētu atbalstu un kāpēc politiķi atbalstāmo lokā mēģina iekļaut arī turīgāko sabiedrības daļu? Kāda būs ietekme uz katru kredītņēmēju? Kāpēc priekšlikumi ir pretrunā Eiropas centrālās bankas prasībām un kādus tiesvedības riskus tas rada? Un galbeigās, kāda būs ietekme uz Latvijas investīciju vidi? Vispirms uzklausīsim šīs dienas pasākumu diskusijas sadaļā šīs prezentācijas, pēc tam plašāka diskusija un arī iespēja klātesošajiem uzdot savus interesējošos jautājumus. Un mediju brokastīs piedalās Ieva Tetere, SEB bankas valdes priekšādātāja, Finanšu nozares asociācijas padomes priekšādātāja. Sveicināti! Labdien! Lauris Mēncis, Svedbanka valdes priekšādātājs, Finanšu nozares asociācijas padomes loceklis. Labdien! Labrīt! Valters Ābele, Citadele bankas valdes loceklis un Finanšu nozares asociācijas padomes loceklis. Labrīt! Sveiki! Lauris Liepa, Kobalt vadošais partneris un Zvērnāts advokāts. Labrīt! Sveicināt! Un Ģirds Rungainis, investīcija baņķieris, korporatīvo finanšu kompānijas Prudentija partneris. Prieks redzēt! Labrīt! Un kā pirmajām vārdu dod Valteram Ābelem, Citadele bankas valdes loceklim, kurš iezīmēs situācijas kontekstu ar augošajām Euribor likmēm. Lūdzu! Jā, labdien, godā tie viesi, labdien, skatītāji Delfi mājaslapā. Droši vien, kāpēc mēs šodien esam, kāpēc šīs likuma izmaiņas ir tiek virzītas fonā, ir jautājums par to, cik augstas ir šobrīd izmaksas mājasaimniecībām maksājot par hipotekāriem kredītiem, un kontrastā tiek runāts par bankas peļņām. Šeit uz slaidiem mēs esam parādījuši procentu likmu dinamiku vēsturiski, un tieši šorīt nākot arī uz šo tikšanos, man kaut kā prātā ienāca doma, ko man šie slaidi parāda, ko man šis grafiks parāda, un tad referēt uz manu citu, teiksim, kā paša mājasaimniecības izmaksu posteni elektroenerģijas cenām, man liekas, ka tas būtu labs paraugs, kā runāt par procentu likmēm. Ja mēs paskatītos kaut vai šodienas elektroenerģijas cenas, viņas svārstās, naktī viņas ir maz, pa dienu pieauga, pīķu stundās ir ļoti augsts. Un tad paliek jautājums, ja mēs runājam par, elektrības cenas ietekmi uz piegādātāju, kas manā gadījumā Latvenergo peļņu, vai ir pareizi runāt, kad tieši šodien, šobrīd, šajā stundā elektrības cena ir augsta, tāpēc Latvenergo peļņa būtu augsta. Manuprāt, peļņa ir jāskatās kopējā finanšu gada vai attiecīgā rezultāta kontekstā jāizvērtē ilgtermiņā. Bankām ir tā situācija, kad mēs izsniedzam savus kredītus, ļoti bieži uz 10, 20, citreiz par 30 gadiem. Un es neuzskatu, ka tas ir pareizi šobrīd runāt par šī brīža, šī gada peļņu, atrautu no tā, kā tas ir bijis pagājušajā gadā, kā tas ir bijis aizpagājušajā gadā, kā plānojas nākošajā ciklā bankas peļņa. Bankas ir ļoti jūtīgs finanšu instruments, un mēs peļņu novirzam ne tikai akcionāru, atdevēji. Mēs peļņu arī uzkrājam, lai veidotu kapitāla buferus nākotnes izaugsmēm. Mēs nevaram atļauties zaudējumus, jo mūsu reputācija cieš un līdz ar to arī klientu bāzi uz mums skatās savādāk. Mums jāplāno savu darbību tā, lai mēs varētu visu cauri, visu savu dzīves ciklu, un kas vēlreiz no mūsu gadījumā ir garš, iziet ar stabiliem, pozitīviem rādītājiem.
Līdz ar ko 20 gadu griezumā, un šeit arī ir grafiks, kas parāda, mēs esam redzējuši vairākas reizes, kad procentu likmes ir bijušas augsts, un ir bijušas arī reizes, kad viņas ir bijušas zemes. Un konkrēti eirozonā mums pat ir bijusi pēdējos, no es teiktu, 8 gadus situācija, kad likmes ir bijušas negatīvas. Vai ar šī brīža peļņas rādītājiem mēs varam izdarīt secinājumus par to, cik ienesīgs ir bankas hipotekārais kredīts? Es domāju, ka nē, kad jāskatās ir kopējais viss ilgtermiņa cikls, un šajā gadījumā mēs redzam, ka šī brīža peļņa ir diezgan lielā mērā saistīta ar Euribor likmēm, bet arī vēsturiski ir bijuši reizes, kad monetārās politikas rezultātā likmes ir strauji augušas, un šis pēdējais pieaugums ir bijis ļoti straujišs, kā rezultātā pēc kāda laika sasniedzot monetārās politikas mērķis likmes krītas. Savukārt, ja tiek piemērot cenošanas regulācija un hipotekārā kredīta likme tiek noteikta, viņa tiek noteikta uz ilgu termiņu, un mums nav iespējas juridiski līgumiski ar klientu vienoties pa augstākām likmēm pēc tam. Tas, ko es gribu pateikt, kad šobrīd pēdējās arī ziņas no centrālās bankas ir, kad inflācija tiek vairāk vai mazāk atgriezta plānotajos līmeņos, un nākotnē, atkal paskatoties uz vēsturisko grafiku, ir sagaidām procentu likmju stabilizācija. Šis slaids parāda Latvijas esošo mājasaimniecību likmi, vidējo procentu likmi par hipotekāro kredītu salīdzinājumā ar Vācijas procentu likmēm Vācijas klientiem. Un šeit varbūt tās ir maza niansa, ko es gribēju akcentēt saistībā ar Latvijas centrālās bankas norādītiem datiem, kuri it kā Latvijas klienti vēsturiski ir pārmaksājuši vairāk nekā vidēji Eiropā. Viena niansa, Rutkas kungs ļoti bieži runā par jauniem klientu kredītiem. Es šeit parādu kopējo kredītu masu esošajos hipotekārajos kredītos. Un situācija, es domāju, kāpēc mūsu mājasaimniecībām ir relatīvi liels maksājuma pieaugums, tieši šobrīd ļoti labi šeit parādās. Jautājums par to, vai procentu likmes ir mainīgas vai fiksētas. Un ja fiksētas, uz cik ilgu laiku? Vācijā ir tirgus praksi, kad hipotekārie kredītņēmēji aizņemās un fiksēja likmes uz garākiem termiņiem, 5-10 gadiem. Savukārt Latvijā atkal dažādu apsvērumu dēļ tipiskā procentu likme ir piesaistīta pie 3 vai 6 mēneša Euribor. Līdz ar ko situācijā, kad likmes krīt, un šeit var redzēt grafikā Latvijas likme ar dzeltenu, mums daudz ātrāk notiek kredīta pārcenošana uz leju nekā citos tirgos ar fiksētām likmēm. Situācijā, kad procentu likmes ceļas, notiek pretējais, un tas ir tas, ko mēs šobrīd piedzīvojam. Procentu likmes ir cēlušās ļoti ievērojami, un tieši šobrīd. Jā, tieši šobrīd Latvijas klienti maksā vairāk nekā Vācijas klienti, bet pirms pāris gadiem atpakaļ situācija bija otrāda. Vai mēs gribam cenas regulēt tikai tajā brīdī, kad likmes ceļas, vai mēs tomēr mēģinam rast ilgtermiņa risinājumu, un piedāvāt arī Latvijas klientiem šo iespēju nofiksēt likmes uz garākiem termiņiem. Finanšu nozare ir nākusi pretī un ir domājusi, un ir gatava arī ieviest kaut kādas nākotnē citus pieejas un risinājumus, kā tomēr Latvijas klienti ilgtermiņā varētu šīs procentu likmes svārstības kompensēt. Un vēl viens moments, ko mēs gribētu uzsvērt tomēr šīs dienas diskusijas kontekstā, ir, kad ja mēs runājam par atbalstu, mēs uzskatām, ka tam jābūt mērķtiecīgam. Latvijā hipotekāro kredīti ir paņēmuši 124 tūkstoši mājasaimniecības. Savukārt iedzīvotāji mums ir mazliet zem 2 miljoniem. Vai sniedzot šo atbalstu, mēs aizsniedzam visu Latvijas iedzīvotāju daļu? Viennozīmīgi nē. Kā mēs varam aizsniegt visu Latvijas iedzīvotājus? Ļoti vienkārši. Mums praktiski
visās bankās ir šā vai tā maisaimniecība noguldījuma un nauda. Un tas, ko mēs gribam pateikt, kad šim ienaudojumam ir arī otrā puse. Mēs maksājam par noguldījumiem, mēs maksājam par termiņu noguldījumiem, mēs maksājam par krājkontiem. Un šī daļa diskusijā vispār neparādās, šī mūsu pienesums, finansiāls pienesums maisaimniecībā vispār netiek apskatīts pēdējā laikā, bet tas procentu likmju kāpums, ko mēs esam redzējuši kredīta pusē, ir arī pārnests uz noguldījumu pusi, un mēs maksājam diezgan ievērojams un augsts likmes šobrīd par termiņu noguldījumiem. Jautājums, protams, ir, vai visas maisaimniecības savu naudu ieguldi termiņu noguldījumos, viennozīmīgi ne, bet šī proporcija pieaug un pieaug ar katru mēnesi, un to mēs redzam un novērojam. Līdz ar ko kontekstā, un šoreiz es nobeigšu, es domāju, ka ir jāizsver arī plašāks leņķis uz to, kas šodien tiek piedāvāts, ne tikai par kredītiem jārunā, bet arī par maisaimniecību noguldījumiem. Paldies Lari. Valteram Ābelēm, Citadeles bankas valdes loceklim par to, kāda šobrīd ir šī situācija mājokļu kreditēšanā turpina Lauris Mēnesis no Svedbanka valdes priekšsēdētājs. Lūdzu. Latvijā šobrīd hipotekārais kredīts ir apmēram 14% mājasaimniecību, Valters jau minēja, 124 tūkstoši aizņēmēju. Un tā kopējā kredītu masa ir 4,6 miljārdi eiro. Ja mēs skatāmies tātad pēdējo gadu, proti pagājušā gada septembri, pret šī gada septembri, nu, un tas ir tas posms, kad tika novērots šis straujais procentu likmi pieaugums, tātad celās Euribors, un kā jau Valters minēja, tad Latvijā tiksim, pamatā kredīti ir piesaistīti šai peldošai likmei, un tātad lielākā daļa kredītņēmēja piedzīvoja šo straujo maksājumu pieaugumu. Savēlkot to kopā datos, mēs redzam, ka 72% šis te maksājums ir pieaudzis līdz 100 eiro šī gada septembrī, pagājušā gada septembrī, un 60%, nu, tas kopējais maksājums nav lielāks par 350 eiro. Nu, šo datu, protams, teiksim, ir jāsaprot, ka kādam teiksim, 5 eiro ir būtisks pieaugums un kāds bez problēmām tiek ar vairāku 100 eiro kredītmaksu pieaugumu mēnesī. Jāapzinās ir tas, ka sistēmiski mēs redzam, ka aizņēmēji ar šo maksāšanas slogu pieaugumu tiek galā ļoti labi. To arī tālāk runās mani kolēģi. Otrs, varbūt svarības pieturas punkts, ir tā pozīcija, kur mēs šobrīd esam sistēmiski, un Latvijā privātā parāda īpatsvars faktiski ir viens vai, nu, teiksim, pat zemākais eirozonā. Tas ir rezultāts, nu, protams, gan tai dziļajai krīzei, ko mēs piedzīvojam 8. un 9. gadā, pēc tam, teiksim, sakoja šī te parāda sloga, kā teikt, mazināšanas laiks, skaidrs, kad bija gan mazāka vēlma aizņemties, gan arī nosacījumi nebija varbūt tik pieejami, bet sumāri mēs redzam, ka tas parāda līmenis, nu, kā teikt, Latvijā mājasaimniecībām, un principā arī uzņēmumiem, bet šodien mēs runājam primāri par mājasaimniecībām, nu, vienalga pret IKP vai šī gadījumā pret kopējiem ienākumiem ir zemes. Un, nu, tas ir vēl viens tāds indikātors, ka tā, nu, nekādā gadījumā šobrīd nav tāda sistēmiska problēma vai izaicinājums. Vēl daži statistiski dati, kas parāda varbūt tā kopējā kredīta portfeļa sadalījumu pa kredītu lielumiem. Mēs redzam, teiksim, kāds ir tas sadalījums pa aizņēmumiem. Skaidrs, ka tie kredīti, kuri, piemēram, tika izsniegti, nu, pirms 10 un vairāk gadiem viņi amortizējās un viņa atlikumi ir noteikti mazāk nekā tie kredīti, kas šodien tiek izsniegti, piemēram, jaunu īpašumu iegādējā. Bet, nu, šeit ir tie statistiski vidēji rādītāji. Un vēl, kas ir varbūt ļoti svarīgi, mēs tā kā mēģinām kvantificēt to problēmu un mēģināt tiešām runāt nevis emocijās, bet datos, ir apzināties, ka arī šobrīd, kad procentu likmes ir strauji pieaugušas 60. Gadā, kreditēšana turpinās.
un iespējams kādam klausoties tajā politiskajā diskusijā liekas, kad ir iestājusies kaut kāda apokalipse. Dati rāda, ka tas tā nav. Kreditēšana turpinās. Mēs redzam, tātad šeit ir datos redzams, ka pat mājokļu finansēšana aug gads pret gadu. Skaidrs, teiksim, ka tas ir efekts arī no tā, ka daļa no kredīta tiek izsniegta pakāpeniski, piemēram, būvniecības vajadzībām. Ikdienā mēs redzam, ka klientiem, protams, ir nepieciešams vairāk laika, teiksim, lai izvērtētu teiksim, nu, savu gatavību iet šādās ilgtermiņa saistībās, bet tā interese nekur nav pazudusi un kreditēšana turpinās. Jā. Tā kā šeit es tad varbūt došu tālāk vārdu. Jā. Paldies, Laurija Mēnceba no Svedbankas. Turpinājumā par to ir maksātspējas problēmas. Tiešām ir masveida problēma, jo tad ir no Svedbankas lūdzu. Labdien visiem! Prieks jūs visus šeit redzēt gan tiešraidē, gan klātienē. Un, jā, tas mans stāsts vairāk būs tāds ļoti praktisks, kas tad notiek pie mums bankās un ko mēs redzam un ko mēs ikdienā, ar ko mēs saskaramies, ko mūsu klienti mums jautā. Un, es gribēju vēlreiz iziet cauri tam. Mēs esam vairāk kārtīgi teikuši, kad individuāli risinājumi būtu tie piemērotākie risinājumi mūsu klientiem. Un tiešām ikdienā tas tā arī ir, tādēļ, ka individuāli izvērtējot katru kredītu, mēs redzam, ka vai nu šī brīdī klientam ir labāk, piemēram, pagarināt maksājumu termiņu, izlīdzināt pamatsummas maksājumu uz garāku laiku, varbūt atlikt pamatsummas maksājumu uz šo gadu, ja, atlikt uz vēlāku maksājumu, varbūt apvienot vairākus kredītus vienā kredītā. Tāpat arī atcelt kaut kādas komisijas. Mēs esam aicinājuši klientus nākt pie mums vispār bez komisijas konsultēties. Šodien es redzu, ka banka arī konsultē klientus jau ne tikai par kredītu maksājumu labāko struktūru, bet arī par to, kā sabalansēt savus ienākumus un izdevumus, kas būtu tas labākais risinājums. Varbūt arī mainīt kredīta maksājumu veidu no tā ikmēnešu pamatsumas kārtējā maksājumu uz izlīdzināto, ja, kad, teiksim, paskatīties, kas tiešām katram kredītam dod vislabāko efektu šodien. Un, kā jau šeit ir rakstīts, ir bankas, kas ir atcēlušas pilnībā komisijas, citas ir samazinājušas komisijas, lai tiešām arvien vairāk būtu tā saruna ar klientiem. Un tad, cik daudz tad klienti ir atnākuši pie mums, ja, jo droši vien liekas, ka, nu, kā Lauris teica, vidēji, ja, kredītu maksājums nemaz nav pieaudzis tik būtiski, bet, protams, ka mēs saprotam, katram klientam tas ir ļoti individuāli. Un tādēļ mēs tiešām gribam aicināt klientus nākt un runāt. Nu, te mēs esam parādījuši, ka pēdējos 3 mēnešos 3,5 tūkstoši klientiem mēs esam pārskatījuši nozarē kredītus. Un tādas reālas maksātspējas problēmas, ja, kad mums ir jāsaka, ka šis klients ir Nu, kredīta maksājums ir pārskatīts un ir izdarīta atzīme, ka klientam ir bijušas grūtības maksāt. No tiem 3,5 tūkstošiem ir bijuši tikai 57 gadījumi. Pārējie gadījumi, kā jūs redzat, lielākais skaits ir samazinātas pašas procentu likmes, un tad pārējiem, teiksim, ir vai no atlikta pamatsumma vai kā citādi mainīts grafiks, pagarināts grafiks, kas no attiecīgi tajā situācijā ir bijis labākais klientam. Un tad es gribēju parādīt varbūt tādu vienu salīdzinājumu, jo mēs, protams, runājam par vidējo maksājumu, vidējo kredītu, un katram jau tā problēma vai tas jautājums ir tieši viņam konkrēti. Un mēs esam šeit salīdzinājuši divus aizdevumus. Viens aizdevums ir 70 tūkstoši šodien atlikums, otram aizdevumam ir 200 tūkstoši šodien atlikums. Nu, tātad tas nozīmē, ka iespējams, ja tas kredīts ir ņemts nesen, varbūt tas ir bijis nedaudz lielāks, ja senāk lielāks. Un pie šodienas Eiribori, ja 3 mēneša Eiribori un bankas pievienotās likmes, mēs varam paskatīties, ka Nu, dzīvoklim, ja, ko mēs šeit vidēji esam uzlikuši, kas arī ir lielākoties mūsu kredītu portfeļos. Maksājums šodien varētu būt apmēram 512 eiro, savukārt privāta mājai mēs redzam, ka tas maksājums ir daudz lielāks, 1321 eiro mēnesī. Protams, šeit arī jārunā par to, ka tiem aizņēmējiem, kuri ir aizņēmušies tik lielas aizņēmumu summas kā 200 tūkstoši,
Un vairāk mēs arī runājam, ka ienākumi šiem iedzīvotājiem noteikti ir lielāki. Mēs šeit runātu apmēram par 3800 un vairāk neto ieņēmumiem šiem iedzīvotājiem. Nu, lūk, un tas, ko bankas šodien dara, bankas klientiem samazina procentu likmes, un parasti bankas samazina šīs procentu likmes uz visu atlikušo termiņu. Šeit mēs redzam, ja banka samazinātu procentu likmi no 2,2 uz 1,8, tātad pa 0,4 pakāpjamies uz leju, tad mēs redzam, ka tajā atlikušajā termiņā ģimene iegūtu 3000, gandrīz 4000 eiro ietaupījumu. Ja mēs ietu to ceļu, ka mēs samazinātu tikai uz vienu gadu, būtiskāku, jā, 1%, tad tas ietaupījums ir 480 eiro, bet, protams, tas ir tagad. Un mēs redzam, ka jā, īstermiņā 16 eiro vai 40 eiro droši vien ir starpība. No otras puses, tādā garākā termiņā, protams, kad klientam būtu labāk iet to individuālo ceļu un runāt ar banku par pārskatīšanu. Nu, un te mēs arī noteikti varam paskatīties, kā tas izskatītos pie lielāka aizdevuma. Ja? Protams, kad lielākam aizdevumam tas ikdienas samazinājums ja, pie 0,4 mēnesī būtu 50 eiro, savukārt 1%, tad būtu 123 eiro. Nu, ko tas rāda? Tas rāda, ka šī gadījumā iedodot atlaidi turīgākajai daļai, pie lielākiem ienākumiem, viņi arī būs lielāki ieguvēji. Un tas ir tas, ko mēs visu laiku cenšamies pateikt. Mēs gribētu redzēt, ka atbalsts būtu mērķēts un atbalsts būtu tiem klientiem, kuriem varbūt saistības ir mazākas, bet arī rocība ir mazāka un ir mazāka iespēja savā ģimenes budžetā sabalansēt šo pieaugumu, ja? Jo, ja teiksim, jums pie šī dzīvokļa varianta tīrie, nu, minimālie ienākumi aizņēmējiem būtu apmēram 1600, tad pie šādiem minimāliem ienākumiem, protams, ka tie 40 eiro būtu būtiski, ja? Savukārt, ja ienākumi ir lielāki, arī ģimenei ir vairāk iespējas savu izdevumu budžetu pārskatīt. Ja? Nu, tas bija tas, ko mēs gribējām parādīt, kāda būtu ietekme īstermiņā, ilgtermiņā un kāpēc būtu labi tomēr atbalstu mērķēt un mērķēt individuāli katram aizņēmējam viņam piemērotajā veidā. Paldies, jūs Tetera, Sebankas valdes priekšsēdētāji. Par to, ko paredz esošie Saeimas budžeta un Finanšu komisijas priešlikumi mājokļu kredītņēmēju atbalstam, jo pēc divām dienām Saeima otrajā lasījumā spriedīs par šiem grozījumiem, vēlreiz aicinu izteikties Citadele bankas valdes locekli Valteru Ābeli un arī Kobalt zvērnotu advokātu Lauru Liepu Lūdzu. Jā, mēs esam šobrīd tajā fāzē, kad praktiski pāris dienas palikuši līdz otrā lasījuma apstiprināšanai, un šī brīža Melnraksts principā piedāvā tādu, tā kā mums citu izvēles iespēju bankām ar brīvprātīgu vai nebrīvprātīgu, bet principā papildus nodavu valsts liek aprēķināt kredīta ņēmēja nocīto ieguvumu un samaksāt viņam atpakaļ. Mēs redzam, ka tā ir pēc būtības valsts funkcija uzlikšana uz bankām. Mēs saprotam, ka lielas peļņas jautājums būtu risināms ar uzņēmumu ienākumu nodokli, un tur mēs varam diskutēt, kādā apmērā un kādas formulas izmantojam, bet šī ir principā tieša cenošanas politika, kur valsts ar atsevišķu likumu ļoti īsā laika sprīdī uzliek bankai par pienākumu iedot atlaidi klientam. Ja? Līdz ar ko šis vēl ir otrais lasījums, mēs ceram, ka mēs varam tomēr ar argumentiem pārliecināt politikas veidotājus par to, ka šis nebūtu tas ceļš, uz ko iet. Un bez tam vēl ir pāris papildus nosacījumu, kuru dēļ, es domāju, tur radīsies diezgan liels ilgtermiņa sekas. Tai skaitā ir prasība šīs te izmaiņas līgumos un likmes samazināšana neatspūguļot kredīta reģistros.
bankas ziņošana kredīta reģistriem, konkrēti ANA kredīti, ir ECB kompetence, lai gan tieši līguma izmaiņa nenotiek, un tā nebūtu jāziņo, tomēr pats fakts, ka bankā failā būs deklarācija ar iedzīvotāju, konkrēti klienta ienākumu pamatojušiem dokumentiem, mums šī informācija ir jāizvērtē turpmāk grāmatvedībā, grāmatvedības uzkrājuma veidošanā, un tie savukārt tiks ziņoti netiešā veidā, ja vien nebūs kaut kāds izmaiņas ECB regulējumā uz ANA kredita nosacījumiem. Līdz ar ko kopumā mēs uzskatām, ka tā ir cenošanas, cenu politikas izmaiņa, un tā ir diezgan būtiska izmaiņa vēsturiski, kā rezultātā principā jārēķinās, ka jebkurā brīdī nākotnē, jebkurš biznes, ne tikai bankas, var pieredzēt situāciju, kad paaugstināts īslaicīgas peļņas apstākļos ne tikai tiek iekasēti nodokļi, bet arī tiek uzlikti pienākumi politiski, droši vien apsvērumu dēļ, dot atlaides klientiem. Tas ir diezgan unikāli, un tas ir tas, ko mēs neesam redzējuši citos finanšu tirgos. Jā, Liepas kungs. Nu jā, tātad, ja skatītos juridisku šo patiešām diezgan ekstraordināro situāciju, tad varētu iezīmēt trīs lietas, ko diezgan skaidri šobrīd var redzēt. Pirmkārt, likumdevējs vēlas uzdāvināt to, ko varbūt arī daži nemaz negrib saņemt, tātad piešķirt atlaides arī tiem, kuriem tās pirmkārt nav vajadzīgas, un otrkārt tie, kur tās faktiski arī, nu, teiksim tā, nebūtu pelnījuši, ņemot vērā ekonomisko vērtējumu. Otrkārt diezgan skaidri parādījās no slaidiem arī, ka pieņemot šo lēmumu vai gatavojot šī lēmumu pieņemšanu netiek ņemti vērā dati. Tātad tas nozīmē, ka kas ir tas racionālais pamatojums, kāpēc likumdevējs šo vispār ir pieņēmis, tā ir tikai tāda subjektīva sajūta, jeb tie ir datos balstīta vajadzība. Un treškārt, diezgan acīm redzami, ka no vienas puses uzticot privātajai jomai, uzticot bankām šo valsts funkciju, tātad noteikti palīdzības nodevas administrēšanu, vienlaikus likumdevējs neusticās bankām, jo tas, ko arī tātais kundze diezgan skaidri iezīmē, ka bankas faktiski individuāli katru šo konkrēto gadījumu pazīst, ļoti labi redz vajadzības, ļoti labi redz arī to, ir vai nav tātad šī nepieciešamība. Un līdz ar to arī katra kredīta iestāde varētu pieņemt šo lēmumu katram konkrētajam gadījumam, kurā šī prasība rastos. Ja, tātad mēs varam konstatēt, ka vairāki no principa, labas likumdošanas principa priekšnoteikumiem īsti netiek izpildīti, jo labas likumdošanas princips paredz pirmkārt konsultācijas, jēgpilnas konsultācijas ar nozari, beigās uzticēšanos gan spēlētājiem, gan arī pašiem cilvēkiem, kuri pieņemot kredītu, pieņēma lēmumu un tātad izvērtēja savu ekonomisko iespēju. Ja šobrīd ir apstākļi mainījušies, šis sarunas ar bankām notiek, tās ir iespējams. Ja. Un Latvijas Satversmes tiesa jau šādos līdzīgos gadījumos ir nonākusi pie secinājuma, ka ne tikai pēc būtības normai ir jāatbilst Satversmes pamatnoteikumiem, bet arī tā skaitā procesam, kādā tiek pieņemta norma, ir jābūt atbilstošam labas likumdošanas principam. Šis princips ir attīstīts, šis princips ir ietverts vairākos Satversmes tiesas spriedumos, kas noteikti likumdevējiem arī labi zināmi. Un tāpēc es ļoti ceru, ka nu, tātad mūsu priekšā ir nu, teiksim, situācija, kuru vēl var mainīt. Jūs tātad joprojām neredzat šo te Satversmē atbilstošo procedūru no politikos? Līdz šim, tātad, lai būtu izpildīts labas likumdošanas princips, ir jābūt dialogam. Ja, un tātad šis dialogs īsti pēc būtības nenotiek, jo nozars pārstāvi netiek uzklausīti. Ja, tātad tie netiek ņemti vērā. Turpinājumā par to, kādas varētu būt no bankas skatu punktu raugoties sekas šim te saimas iespējamam lēmumam. Valter, lūkšu jūs un arī Ģirta Rungai no kompānijas Prudentija. Lūdzu. Es domāju, ka pirmais jautājums, protams, ir par administratīvo kapacitāti tik īsā laikā, ja likums tiek pieņemts ieviest vispār šo programmu. Mēs vēlreiz atkārtošu šo ciparu, runājam par 124 tūkstošu mājsaimniecībām, un vismaz likuma formulējums nosaka individuāli izvērtējumu ienākumiem, ģimenes situācijai. Ticiet man, tas nav 5 minūšu darbs, tur ir dokumenti, kurus
klientiem būs jāsagādā, jāiesniedz un bankai jāizvērtē. Ja šo likumu pieņem trešajā lasījumā, pieņemsim 1. Decembrī, un viņš stājas spēkā, pieņemsim 1. Janvārī, es runāju teoretiskās fāzēs, tas nav saprātīgs laiks, kādā vispār to var ieviest. Nu, nevar 124 tūkstoši cilvēks izvērtēt Ziemassvētku, vēl brīvdienas pa vidu, un vispārējie praktiski apstākļi, ceļojumi, darbs, vispārējās lietas. Tas, es domāju, pirmais, kas principā referējot uz Laura teikto, vienkārši ar likumu tiek uzlikts neizpildāmas prasības. Jā. Kā to darīs tālāk, es tiešām ceram uz veselo saprātu šeit. Otrais jautājums, protams, ir finansiāls. Šeit ir konkrēta atbalsta programma, par kurus punktus politisko savāks politiķi, bet naudu maksās bankas un viņa akcionāri. Līdz ar ko signāls vispār investoriem un konkrēti banku investoriem ir diezgan negatīvs. Ja mēs esam daudz gadus runājuši par to, kad valsts politikas veidotāji mēģina piesaistīt šeit papildus bankas, jo it kā konkurence pārāk maz, es domāju, ka ar šādu signālu šī te mērķis vai programma visdrīzāk nebūs izpildāma vēl daudz gadus. Pēdējais, varbūtās, ko es gribētu vēlreiz akcentēt, ir, kad droši vien jāsaprot, ka visi biznesi tomēr savus produktus ceno un mēģina iecenot visas izmaksas, tā skaitā nodokļus. Ja. Es nezinu, kā tas izveidosies, jo vēlreiz šeit ir konkurence un cenas ir teiksim, tomēr kaut kāds process, kas veidojas vidējā termiņā. Daudziem tirgus spēlētājiem iedarbojoties, bet tas ekonomiskais pamats tomēr būtu tāds, kad šīs te vienreizējās izmaksas radītu papildus risku nākotnē izniedzamajiem kredītiem un bankas mēģinātu tos iecenāt uz jaunajiem kredītiem. Cik, kad, kurā brīdī šīs te jauno kredīta likmes celsies, nevaru pateikt konkrēti, bet es domāju, ka ekonomiskais spiediens uz šādu te situāciju būs. Ģirt, kāds ir tas kritiskais viedoklis? No vienas puses politiķi saka, rekur bankām liela peļņa, padalieties, lai mēs esam, tā teikt, nosacīti vienā laivā, vai ne? Vismaz simboliski. No otras puses, rekur bankas saka, ka politiķi neieklausās tajā, kā tiek lēmumu gatavot, kāds tās saks varētu būt no jūsu punktu. Nu, es šeit pārstāvu uzņēmējs, kas sakas, konkurētspējīgos lokālu un globālu, kas attiecīgi mēģina šo savu konkurētspēju vairot. Un tas, kā es to skatos, ir nesen Mortens Hansens, SSC profesors, bija nopublicējis rakstu, kurā viņš bija sarēķinājis, ka ja Latvija pēdējo 10 gadu laikā būtu augusi tikpat strauji kā Lietuva, tad šobrīd budžetā pie tā paša iedzīvotāja skaita pie nodokļu līmeņa, pie vispārējā, mums budžetā iemaksas būtu par 3 miljārdiem eiro lielāks katru gadu. Katru gadu. Kas nozīmē pie mūsu šī te nodokļu līmeņa? 7 miljārdi eiro būtu Latvijas iedzīvotāji un uzņēmēji kabatās vairāk. Tātad problēma ir Latvijas ekonomikas neizaugsme vai nepietiekama attīstībā, un to mēs arī šobrīd redzam ar vienu pieaugošu atpalīdzību no Lietuvas un Igaunijas. Līdz ar to man kā uzņēmējam un ar šo faktoloģiju es uzdodu jautājumu, vai tas, ko šeit dara parlaments, vai tas vairo Latvijas konkurētspēju, vai tas uzlabo šo situāciju, veicina izaugsmu vai viņu bremzē. Un skaidrs ir tas, ka tas, kas mums ir vajadzīgs, ir izaugsme. Izaugsmē nepieciešama finanses pieejamība un investīcijas. Tālāk mēs skatāmies, ka tās pašas bankas, lielās bankas, strādā visā Baltijā. Viņu menedžments ir savstarpēji saistīts. Latvieši strādā Lietuvā, lietuvieši strādā Latvijā. Politika tiek realizēta pilnīgi identiski. Ir neiespējami, ka šie noteikumi kaut kādā veidā atšķirās. Uzrauga šīs bankas Eiropas centrālā banka. Ir skaidrs, ka politika tiek realizēta absolūti vienāda un simetriska visā Baltijā. Kas atšķirās? Atšķirās valsts.
Un šeit ir tā situācija, ka politiķi tā vietā, lai paskatītos spogulī un ieraudzītu nepievilcīgu ainu, meklē, kā saka, vainīgos uz malu. Un līdz ar to man ir jautājums, vai banku aplaupīšana šī gadījumā ekspropriācija lielākajiem, labākajiem investoriem. Mēs zinām, piemēram, Svedbanka ir noreģistrējusi visu savu Baltijas operāciju kapitālu Latvijā apmēram 3,8 miljārdu eiro ar pašu kapitālu pārpa 4 miljārdiem eiro. Pārējām bankām tie ir lielākie un labākie investori, kas mums ir. Un šo investoru sodīšanu, pie tam tās peļņas ir niecīgas salīdzinoši kopumā skatoties, gan biznesa cikla ietvaros, kas jau šeit tik pieminēts, gan arī attiecībā uz šo kapitālu apjomu. Un tagad man jautājums, vai šī banka aplaupīšana palielinās finansējumu pieejamību un to palētinās? Nu, jebkuram, kurš draudzējas ar prātu un realitāti, ir saprotams, ka nē, kas jau šeit, ko tā teikt, Valters jau teica. Un Baltija viennozīmīgi ir ieguvusi no tā, ka mums ir šīs te lielās un kvalitatīvās rietumu kapitāla bankas. Viņas ir nodrošinājušas finansēšanu, viņas ir nodrošinājušas arī kultūras izplatību un, kā saka, mūsu ekonomikas un uzņēmējdarbības vides maiņu rietumu virzienā. Un tiek izdarīta pārmetuma ar to, ka lūk šīs te četras bankas konkrēti šeit Latvijā. Latvijā ir visaugstākā konkurence. Visā Baltijā, jo ir daudz vairāk bankas, un viņi strādā tikai uz lokālo tirgu. Un ir sakoncentrējušās šajās lielajās bankās. Nevienam nav ienācis varbūt prātā uzdot jautājumu, ka šajās lielajās bankās ir garākie, lētākie kredīti. Vienkārši. Un ka cilvēki ir izdarījuši racionālu izvēli un atrodas šajās bankās, tāpēc, ka tas ir izdevīgāk. Un, protams, viņi atrod citus apsvērumus strādāt arī ar citām bankām. To, ko politika saka, ka, okay, banku skaits, bet tā konkurence un iespēja pāriet uz citu banku Milzīgi. Nav tik laba, kā viņiem gribētos, vai ne? Tad ir jāmaina daudz citas lietas atkal. Un tā ir tā lieta, ka šobrīd politiķi, uzskatot, ka tā ir populistiska un populāra politika, pirmkārt kredītņēmēji vidū, otrkārt, kā saka, turīgo daudzīšana ir Latvijā relatīvi populāra, izdara secinājumus, ka labāk mēģināt paņemt naudu no veiksmīgiem un tā teikt, labiem uzņēmējiem, tā vietā, lai mainītu likumdošanu un padarītu Latviju pievilcīgāk šajām investīcijām un uzņēmējdarbībai attīst, lai mazinātu regulāciju apjomu, lai kā saka, sakārtot nodokļu politiku un izdarīt daudz citas lietas, jo tas ir daudz grūtāk, mazāk un grūtāk pārdodams elektorātam. Tā kā vienkārši tas ir populisms. Līdz ar to ir skaidrs, ka šī te konkrētā politika, kur piedāvām ir Kremļa naratīvs. Jo skaidrs, ka Kremlis ir ieinteresēts un arī nevēl šī iniciatīva nāca no prokremliskajām frakcijām parlamentā. Ja, ir sodīt ASV un Skandināvu investorus par to, ka viņi padara Baltijas aizsardzību drošāku un Baltiju turīgāku. Ja. Skaidrs ir tas, ka šis lēmums padarīs Baltiju un Latviju konkrēti nepievilcīgāku un nabadzīgāku. Un kā saka, mums jau šī atpalīdzība ir tikai pieaugoša. Tas samazinās iespēju saņemt šo finansējumu un padarītu dālāk, tas nozīmē samazinās iespēju algām augt tālāk. Turpinās veicināt inflāciju. Lūk, viens no klātesošajiem man sūdzējās, ka Latvijas valsts realizētā tā skaitā politika ir konfiscējusi 20%, jo šī inflācija ir noēdus kapitālu. Tas ir visiem mums iebraucis kabatā. Šobrīd šī valsts politika paildzinās un palielinās inflāciju Latvijā konkrēti. Un svarīgi ir, kas mēs gribam būt. Vai mēs gribam būt Eiropas, kas saka, daļa, kāda mēs esam, un uzvesties tā, kā uzvedās civilizētā un rietumu pasaulē, kur līgums pilda, ja mēs esam uzņēmušies saistības, mēs viņus uzņemies kā pieauguši cilvēki, mēs viņus pildam arī tad, kad mums tas varbūt nav pašā izdevīgākajā brīdī. Sevišķi, ja ilgstoši, mums tas ir bijis izdevīgāk nekā visiem citiem. Un Latvijas valstī ir pieejama risinājuma, ekscelenti, kā piemēram, padarīt vispār visus procentus par hipotekārajiem maksājumiem pirms nodokļiem, par beznodokļiem. Un nevajag aizbildināties ar to, ka tas iet pašvaldībām, vēl kaut kas, dariet to, kas jums ir jādara, saviediet kārtībā šo te finansēšanas sistēmu. Un tādā gadījumā visiem kredītņēmējiem viņi maksās procentus pirms nodokļiem. Tas būs ievērojams uzlabojums. Un ne tagad, uz 5 minūtēm un ar negatīviem efektiem ekonomikā, bet ar pozitīviem efektiem ilgtermiņā. Tā kā tas ir Skandināvijā. Dariet savu darbu kvalitatīvu. Un tā ir tā problēma, ka diskusija. Ne tikai šī te
attieksme nepareiza, bet diskusija ir nekvalitatīva. Viņa balstās, kā jau to Rostovs kungs teica, revolucionārā pārliecībā. Nevis faktos, nevis datos. Un tas nav tas veids, kā kļūt turīgiem un kā valstī attīstīties. Tas ir tas, pret ko es personīgi iebilstu. Laura, kaut kādas iebildes vēl par risinājumiem? Es gribēju par vienu pavisam ātru, ļoti īsu komentāru. Noteikti neatbilst patiesībai apgalvojums, ka ir grūti mainīt banku. Jebkurš no cilvēkiem var izvēlēties, pie kuras no bankām doties, ir viens iespējams problemātisks. Tas ir pārfrāzējot Saeimas budžeta komisijas priekšnoteikumu teikto. Nu, ir tā, ka ir viens priekšnoteikums, lai tu iet uz banku, tev ir jābūt tīriem ienākumiem. Tev ir jābūt kaut kam, ko tu bankai parādīs, no kā tu maksās tos procentus. Ja? Un ja tev šo datu nav, ja tev šie dati ir, es domāju, ka nu, teiksim, ir pārvarēta tā kautrēšanās, kāda varbūt bija 90. Gada sākumā, kad mēs negribējām bankām rādīt, kur mēs īsti esam ņēmuši naudu. 30 gadus vēlāk, protams, ka mums ir kaut kādā ziņā jau jālepojas, ka mēs esam kaut ko spējuši nopelnīt, un tā tad arī, ja vajag arī samaksāt kredītus. Ja? Kas faktiski tā tad arī, mēs neesam šeit runājuši vēl par ēnu ekonomiku, kas ir viens no galvenajiem faktoriem, kāpēc mums ir tik neliels tātad šo aizņēmēju skaits. Es domāju, ka tas arī ir viens no faktoriem, kas būtu jāņem vērā. Jā. Jā. Pavisam īsa replika no banku pārstāvjiem, tad mēs pievērsīsimies jautājumiem, jautājums no manas puses. Budžeta komisijas vadītājs publiskās diskusijās ir minējis, ka politiķi piedāvātā versija vēl nav galīgā, tas bija pirms pirmā lasījuma, kā tā tika iesniegta, tā ir vērtējama un kalibrējama. Un izskanēja no viņu viedokļu līderiem arī tāda jēdziena, kā jāmeklē samērīgums un mērtiecīgums. Tātad ceturtdien otrais lasījums, lasot Saeimas šobrīd sagatavoto dokumentu, vai jūs redzat, ka šīta vērtēšana un kalibrēšana ir notikusi, un samērīgums un mērtiecīgums ir atrasts politiķu galā? Sāksim varbūt no Citadeles. Es domāju, ka nē. Es domāju, ka nē. Mēs joprojām tomēr uzskatām, kad sociālie jautājumi jārisina valstī, mums kā biznesiem, vienalga vai bankas vai citi sektori ir jāmaksā nodokļi. Ja, mēs šobrīd šis nodevas piedāvātais risinājums tomēr nav gluži piesaistīts pie tipiskās nodokļu likumdošanas ietvara. Un mēs tomēr ceram rast risinājumiem atsevišķās tikšanās reizēs. Mēs vēl plānojam pārunāt to variantu, kad tomēr bankas samaksā uzņēmumu ienākumu nodokli un valsts, zinot, kā, kur, kam ir nepieciešami tie līdzekļi, tomēr uzņemās to funkciju un drosmi šos līdzekļus novadīt tur, kur viņi ir nepieciešami. Jā. Es atteiktu, ka šobrīd, teiksim, mēs vēl tur neesam, ja, no pirmā uz otrā lasījuma, šis trefins, nu, pamainās diezgan būtiski, bet viņš joprojām tātad ietver visu šīs pretrunas, kas jau šeit izskanēja. Mēs redzētu, ka mums ir svarīgi pirmkārt, lai mēs tā teikt tautas valodā nebojātu vai nečekarētu dzīvi klientiem, ja, gan, teiksim, tagad, piemēram, mēģinot tad vadīties pēc šī piedāvātā regulējuma. Bet šī ir mērķiecīgums, visur tiek uzsvērts, tas pietrūkst, tā nav joprojām. Mērķiecīgums ne tā sabalansētība, ne tas atbildīgums, jo mēs, tā teikt, čakarējam dzīvi. Iecim, klientiem, kam šobrīd ir paņemts tas kredīts, jā, un kā jau izskanēja, ņemot vērā finanšu pasaules gravitāciju, tas noteikt arī sarežģīs dzīvi nākotnes aizņēmējiem. Un otrs, protams, šis te administratīvais sloks, ja, kas tiek uzkrauts bankā, un kas būtu absolūti, kā teikt, jāveic valsts pusē, un bankas, protams, ar tiem ar nodokļu ieņēmumiem no bankas valsts var šīs programmas nokenosēt. Tur nav jāizgudro jaunas retenģi. Jā, īsi sebankai. Nu, pavisam īsi, es domāju, mēs redzējām skaitļus. 80% aizņēmēju kredīti bija mazāk kā 100 tūkstoši pēc tā, ko mēs esam apkopojuši. Un tas mērķiecīgums teikt, ka mums ir jākompensē maksājumi līdz 250 ir ļoti grūti saprast, kur ir tas mērķiecīgums, ja? Jo tā ir ļoti, ļoti maza daļa, kuriem ir tik lieli un būtiski kredīti, līdz ar to tie ir iedzīvotāji, kuriem arī ienākumi ir lielāki. Un man ļoti rezonēja tas, ko teica gan Girds, gan Lauris par to, ka pareizi būtu ļaut procentu maksājumiem būt atskaitāmiem no iedzīvotāja ienākuma nodokļa. Līdz ar to mēs primāri
rastu to risinājumu šodien dabūt atpakaļ iedzīvotājiem savu samaksāto procentu maksājumu, bet ilgā termiņā mēs veicinātu caurspīdīgu ekonomiku, mazinātu ēnu ekonomiku un mudinātu iedzīvotājus deklarēt savus ienākumus. Jo arī tagad, lai mēs iedotu to atbalstu, mēs jau lūksim ienākumus. Ja? Un mēs jau redzam, ka mums klienti zvana un prasa, kādus ienākumus jūs vērtēsiet, kā man tagad pārstrukturēt savu kredītu, kā man sakārtot mājsaimniecības ienākumus. Nu, šis nav tas brīdis. Mums būtu vienmēr jādomā, ka mēs savus ienākumus deklarējam un mēs iestājāmies par to, ka valsts tad iedzīvotāji un uzņēmēji samaksātos nodokļus pārdala mērtiecīgi. Paldies, tad lūkšu iesaistīties varbūt cilvēkiem zālē, redzēju gan bijušos, gan esošos politiķus, banku pārstāvis, vai mums ir mikrofons pieejams, es saprotu, re, kur viens cilvēks uz. Šeit pirmā rinda. Jā, paldies, Viečislavs Dombrovskis. Man prieks, ka gribētu Latvijā dzīvi un veseli, var teikt tā. Jā, pirmā, ka gribētu atzīmēt, man ir prieks te dzirdēt, tik, ka ir tik liels vienbalsīgs atbalsts. Tām, ko es arī pirms dažiem mēnešiem piedāvāju atbrīvot hipotekāru kredītu procentu maksājumus no iedzīvotāja ienākuma nodokļa kā minimums. Tas priec. Jā, bet jautājums ir tāds. Jautājums ir attiecība uz procentu likmju piesaist pie garākiem termiņiem. Te ir izskanējis, ka dažādu apsverumu dēļ Latvijas tirgu tas netika vēsturiski, nu vismaz pēdējo, cik laikam 10 gadu laikā netika piedāvāts. Nu, jautājums kāpēc, jo, nu, ja tāds piedāvājums būtu bijis pēdējo 10 gadu laikus, nu, šodien daudzi jautājumi atkristu. Nu, labi, es varu atzist, ka pirms vairākiem gadiem, tad, kad es paņemu kredītu, ja man būtu piedāvāts procentu likme tajos laikos uz, nezinu, teiksim, 5 gadiem, kura droši vien būtu ievērojami augstāk, nekā tas iztermiņa juriboras laikam to nepaņemt, bet nu tomēr, ja cilvēkiem būtu piedāvāta iespēja izvēlēties, nu šodien viņi mazāk pārmastu tiem, kas tādu iespēju nepiedāvāja. Jautājums kam? Es varu paņemt pirmo un tad varbūt, kad varēsiet papildināt, bet šādas procentu likmes ir piedāvātas. Manā bankā ir bijušas gan 3-gadīgas, gan 5-gadīgas procentu likmes, bet mums ir jāsaprot arī to iedzīvotāju tanī brīdī, kad viņš ir iegādājies dzīvokli vai māju. Viņam noteikti tanī brīdī ir visi iekrājumi samaksāt pirmajai iemaksai, nezinu, mājas iekārtai, virtuves iekārtai, un atnākot uz banku, viņam banka saka, nu jūs varat izvēlēties 3 mēneša Euribor, kurš tanī brīdī ir nulle, vai arī jūs varat izvēlēties 3 gadu vai 5 gadu, un tas noteikti ir kaut kāds nu, skaitlis 0,45. Un tanī brīdī tīri emocionāli ir ļoti grūti to izvēlēties. Un tāpēc arī mums tajos portfeļos tie aizņēmēji, kuri ir izvēlējušies, salīdzinoši ir ļoti maz skaits, bet tādu ir, mēs nevaram teikt, ka nav vienkārši proporcionāli. Jā. Jā. Jautājums ir, vai vispār bija piedāvājums, manuprāt, arī. Piedāvājums ir bijis, un šeit ir arī ļoti svarīgi saprast to finanšu pratības nozīmību, ja? Jo šīs nav tā pareizā vai nepareizā izvēle. Svarīgi ir, lai cilvēks, kad viņam ir šīs te divas opcijas, fiksētā vai paldošā likme, izdara apzināti informēt izvēli. Un šeit arī, protams, nepalīdz tā esošā politika retorika, kas, teiksim, te piesaucas, ka ar to Euribor palīdzību bankas nodarbojas ko nelegālu biznesu, nu tas neveicina to uzticēšanos, jā. Protams, kā jau Teters Kundz minēja, nu tā ir būt grūti izvēle cilvēkam piekrist, tā kā parakstīties uz lielākiem maksājumiem, apstākļus, ka viņš var izvērēties īstermiņā zemākas, jā. Bet neejot uz priekšu, es domāju, ka un šī būs arī tāda mācības stunda, lai kopā banku puses un arī, es domāju, no politikas veidotāju puses vairāk strādāt pie šīs te finanšu pratības, lai cilvēkam no tās izvēles būtu apzināts un informētas, bet viņas nekad nebūs, nu, tā kā viennozīmīgi pareizās vai nepareizās. Tās ir izvēles, kas ir jādod iespējami cilvēkam. Ja es pareizi sapratu, jo diezgan bieži izskan tāds narratīvs, ka šis ir tik daudz cilvēku ar tiem iztermiņa juriboriem, jo bankas nepiedāvāja iespēju, tā teikt, ok, tad tā nebija. Tad piedāvājums tirgu bija. 35 gadiem bija, nebija pieprasījumi. Paldies. Vai ir vēl kādi jautājumi? Gribētu iesaistīt, varbūt, ka mums ir no finanšu ministrijas pārstāvs cilvēks. Negribat izteikties?
Vairs neesat. Bet kapacitātē tādā, ka... Es nekustumu īpašam attīstītāju alianses vadītāju šobrīd. Ā, prieks. Prieks. Ļoti labi, bet raugoties no savām iepriekšējām pozīcijām un to, ko bankas saka un pārmet, ka nu, tā ieklausīšanās no politiķa puses. Nu, tā. Cik tiešām jāsaka tā pārmaiņa brīdī, es zinu, ka ar bankām runātas pēdējā pusgada laikā ļoti daudz finanšu ministrijas telpās regulāri, tā kā nav tā, ka dialogs nav bijis jautājums par to, vai ir abas puses vien otru spējuši saklausīt. Nu, kā bija tajā sākuma periodā? Jā, es nebiju klāt, tajā sarunās tikai zinu, ka šādas sarunas bija, tā kā man ir grūti pateikt, bet nu, ja mēs daudz dzirdējām šeit šos argumentus, droši vien, ka argumenti arī būs parlamentāriešu pusē. Jautājums droši vien varētu uzdot daudz un specifisks un tehnisks arī tajā pašā laikā par iepriekšējo gadu kreditēšanu, par kapitāla atdevas rādītājiem Latvijā, bankām un citā, salīdzinot citām valstīm un tā tālāk. Tur daudz ko varētu par šo runāt, bet ja mēs runājam, tas svarīgākais šobrīd ir nonākt pie saprātīga risinājuma tāda, tiešām nākotnē mūsu kreditēšanas apjomi nesamazinātos un tiešām arī iespējas cilvēkiem tikt pie kredītiem būtu, nu, teiksim, būtu adekvāts, jo mēs redzam šobrīd, ka hipotekāro kredītu izsniegšana ir Latvijā tas apjoms, kas ir izsniegts hipotekāros kredītos, ir zemākais, nu, teiksim, visā šajā reģionā un tas noteikti neveicina ne uzņēmēju darbību un ne arī visas pārējās lietas. Te pašā no otras puses runājot, ir skaidrs, ka ir jāatbalsta tie cilvēki, kuriem šī konkrētā situācija ir radījusi problēmas, un tur pilnīgi noteikti vajag rast risinājumu tādu sabalansētu abām pusēm. Tā, laiks vēl ir, risinājumi ir. Es domāju, ka valdība arī nav neprātīga ejot kaut kādos, teiksim, tādos pasākumos, kas no tiešām nokaus mums nākotnē kreditēšanas iespējas pilnībā. Nu, jūs bet, sakāt, ka laiks ir, tikko no bankām dzirdējām, ka laika nav, ka tur ir jā, nu, protams, jā, līgums, kas ir pieteikams, ka mēs līdz jāņem. Bankas ir gatavs uz kaut kādiem risinājumiem, bet paši, teiksim, arī uzņēmumi ienākumu nodokļi, ka, pusē, nu tad jāgaida, kāds ir šis risinājums, kāds ir piedāvājums no bankām, droši vien, kad arī ieklausīsies arī politiķi. Jā. Ir replika? Jā. Jā, lūdzu. Jā, tā ir žurnālista. Latvijas Radio 4, Natālija Porieta producenta. Jā, man bija līdzīgs vairāk jautājums par kreditēšanu. Jā, tomēr tas lēmums tiks pieņemts, kā bankas plāno izpildīt uzdevumu palielināt kreditēšanu. Un vispār kā izsniegt kredītus, ja lēmums tiks pieņemts un vēl palielināt. Ir kaut kāds plāns, ir kaut kādi rīki. Tagad mēs runājam tikai kā glābt, bet vajag arī palielināt. Paldies. Jautājums Komercbankām, jā? Jā. Okay. Kurš sāks? Es varu sākt, ka nu, bankas ir absolūtā ilgtermiņa biznesā, jā, un kāpēdēt tā, ka mūsu struktūra. Ka klienti saist kredīta attiecības uz 20-30 gadiem faktiski, nu, kā saka, visā dzīves ciklā cilvēkam ir nepieciešama balvu pakalpojumu. Pēc bankas ir absolūti, tā teikt, interesētas, motivētas, rūpēties un pat klientiem ilgtermiņā, jā, un ņemot vērā, kad ekonomiski cikliska, tā tad ir krīze, ir strauvis izaugsmes un tā tālāk. Nu, bankai ir jābūt, kā saka, spējīgai, ja būt klāt cilvēkiem, jebkurā brīdī, un tas ir mūsu biznesa pamats, jā. Mūsu biznesa pamats ir arī kreditēšana, jā, jo tādā veidā esam bankas arī pēlē. Jā, tāpēc mūsu motivācija, protams, ir turpināt investēt un audzēt kreditēšanu. Un, protams, ir jāsaprot arī šī te gravitācija, kā, ja, piemēram, ir precedents, kurā tiek veikta kaut kāda intervence, kas liek, nu, teiksim, savādāk pastrītīties uz kā, teiksim, cenot, kā cenot, uz kādu termiņu, piemēram, investēt konkrētā segmentā, ka tie ir normāli investori jautājumi, kas no brīdī būs jāuzdod. Bet, nu, man tā liekas, tas tā pati pretruna ir jūsu jautājums. Ja? Mēs vēl viens puses runājam par to, par ko to kreditēšanu, vājo konkurence, jo otrs puses mēs liekam tātad gan bankām piedāvājumu pusē, gan arī klientiem 15 pusē šķēršļus, lai šo te izaugsmi veicinātu. Bet arī es minēju, visnieku par šogadu sākumā, ja, ka tā kreditēšana turpinās, ka nav nekāda apakalipsa. Tas balsās uz to, ka iedzīvotāji macāt spēju, tomēr, teiksim, ir noturāls un saglabājās. Otrs tas, kad ir piedāvājums, tad nekustam līpašam attīstītāji, piemēram, uzlabos savus piedāvājus, piemēram, nekopu klāt pie dzīvokļiem, piemēram, tur stāvvietas iekļaut cenās vai iekļaut piedāvājumus uz gadu vai diviem apsaimniekošanas maksas. Bankām ir īpašie finansēšanas piedāvājumi,
piemēram, teiksim, Svedbank gadījumā zaļās finansēšanas iedāvinas, kur uz 9 gadiem pievienotā laika nulle. Sakā, nu, tas viss ir rādītājs tam, ka nu, mēs skatāmies ilgtermiņā un savu tirgu gribam attīstīt. Jā. Un svarīgi, lai politiķi ar savu intervenciju un tā kā neatsviež mums divus soļus apakaļ, tad, kad mēs esam jau to vienu soli priekšu pastērni. Man noteikti jāpapildina. Es domāju, kreditēšana nav tāds produkts, ko mēs varam vienkārši pārdot un aizmirst, kā arī tika teikts, tas ir ilgtermiņa. Un kreditēšana ir par pieprasījumu un piedāvājumu. Nu, ja nav pieprasījumu, tad arī mēs nevaram vairāk kreditēt. Un skatoties uz privātpersonu kreditēšanu, es jau vairākus gadus atpakaļ esmu bijusi ļoti vokāli un sakot par to, ka mana SEB banka Igaunijā izsniedz trīsreiz vairāk mājokļa aizdevumus kā mēs Latvijā. Un, protams, ka es nespēju izpildīt to mērķi, izsniegt nu, vismaz tikpat daudz, cik izsniedz mana māsas banka Igaunijā. Jautājums, kāpēc? Tādēļ, ka mums ir vidēji zemākas algas un tieši mūsu iedzīvotājiem vidēji paliek mazāk naudas kredītu ņemšanai, kredītu maksāšanai. Ja? Un, nu, tomēr tas pārtikas gros mums ir līdzvērtīgs, enerģijas gros mums ir līdzvērtīgs. Nu, tad cilvēks izvēlās, kur viņš tad varbūt neinvestē. Un tad neinvestē varbūt tajā mājoklī, ja? kas protams, visu kopējo ekonomiku nebūtu neatīst. Jā, kāds ir tad lai vienalgas? Tomēr gribētu referēt uz to, ko Ģirds pieminēja. Kreditēšana neapstāsies, kreditēšana augs, bet man liekas, ka mums vajag augt ātrāk nekā kaimiņiem Lietuvā, Igaunijā. Un lai to panāktu bankām vai kapitālu, šīs izmaiņas samazina kapitālu ne tikai un UN izmaiņas ne tikai lielajām bankām, kas šeit ir uz skatuves, bet visām bankām, tā skaitā vietējām. Bankām vajag prognozējumu cenošanas politiku, vēlreiz pieminēšu šīs likuma izmaiņas, to nenodrošina. Un vienkārši jāsaprot, ka tie apstākļi šeit ir sliktāki priekš kreditēšanas nekā Igaunijā, Lietuvā. Mēs varam strīdēties, tur arī savus zināmais populisma elements ir bijis diezgan spēcīgs. Un te neiet runa par Citadeles vedu vai SEB. Te savā ziņā veidojas kāzus. Mums valsts sadarbības partneri gadiem pārmet mazo konkurenci, lielās peļņas, augstās likmes, bet no otras puses ir ļoti liberāls licencēšanas režīms, brīvs kapitāla tirgus Eiropā. Nu, bet vai tad tas nebūtu signāls investoriem, no citurienes vai vietējiem nākt un dibināt šeit bankas un strādāt, ja jau mums ir virspeļņas, ja jau mums ir ļoti labi regulātori, kas atbalsta kreditēšanu, kur tad ir tie jaunie tirgus spēlētāji? Un te ir mazliet kāzus, kur es tomēr nu, gribētu pacelt šodienas diskusijā, kad mēs jau varam administratīvi veidot šo, to, visu kaut ko, bet kā jebkurš biznes, kā jebkurš individīts, jūs nevarat sagaidīt, ka kreditēšana veiks ar piespiešanu. Piespiešana, es ceru, ka mēs izgājām valstiskās ekonomikas ciklu Padomju Savienības gados. Piespiešana noved pie plānveida ekonomikas un neefektivitātēm. Es saprotu, kad ir cerības uz valsts banku altumu. Es saprotu, kad ir citas idejas. Mēs visādā ziņā veicinām šos instrumentus, bet likt cerības uz to, ka šādā veidā mēs pēkšņi dabūsim tos, un te neiet runa par miljoniem, par pāris miljārdiem gadā papildus kredītus mūsu uzņēmējiem, mūsu ekonomikai, es domāju, diezgan naivi. Paldies. Vēl viens jautājums, vai kāds no klātesošajiem būtu gatavs uzdot. Jā, lūdzu. Sveicināt, Rudītis Pakauska, žurnāliste. Vai es tā saprotu pareizi no šīs diskusijas, ka, protams, ka šobrīd piedāvājums bankām šķiet nepārāk labs, ka daudz loģiskāk būtu, piemēram, nu, ja reiz uzskata, ka ir papildu peļņa, tad esošo likumu sistēmas ietvaros skatīties, kā to risināt, un kad cilvēkiem būtu izdevīgāk mazāks no banku iniciēts nu, šis procentu samazinājums, kur bija piemērs no 0,4 un 1% samazinājumu. Vai tik tālu es pareizi saprotu? Nē, es, ja runa par to, ko es runāju, vai man liekas, ka tas, ko mēs gribējām pateikt, ir, ka ja ir virspeļņa, normāli to apliek ar nodokliem,
valsts attiecīgi novirz vai sociālās apdrošināšanas aģentūrai, vai Altumam, vai valsts ieņēmumu dienestiem, IN atlaižu korekcijā. Bet būtībā mēs esam biznesi, mēs pelnam naudu un maksājam nodokļus. Kā šos nodokļus novirzīt tālāk sociālo vai citu valstisku mēķu novirzēju, tas, es atvainojos, ir politiķa jautājums, tas nav banka jautājums. Mēs esam gatavi maksāt nodokli, bet lūdzu neiesaisiet mūsu visaptvarošās plašās sociālās programmās. Aha, skaidrs. Prieks to dzirdēt, man liekas, ka pirms kādu pusgadu tā retorika bija pilnīgi cita par ideju par papildu nodokli. Paldies. Es varbūt tās par pusgadu atpakaļ, es domāju, retorika nekad nav pozitīva, ja uzliek nodokli, bet tas, ko mēs esam konsekventi teikuši pirms pusgada un cits laiks, ir, kad labāk ir maksāt 5 miljonus katru gadu, nekā vienreiz gadā, vienreiz 10 gados 5 miljonus. Un tas bija konsekventi teikts, atkal iet runa par cēnošanu, iet runa par to, vai mēs varam prognozēt savu ilgtermiņu biznesa modelu uz priekšu. Jo to hiptokarau kredītu, ko mēs nosacīti izniedzam šodien, vai viņš ir bijis bankai ienesīgs vai nav bijis bankai ienesīgs, mēs varam pateikt tik pēc 20 gadiem, kad viņš ir pilnībā atmaksāts. Līdz ar ko to maržu, ko mēs ieliekam virs Euribora, mums jānopelna. Visas iespējamās finansējuma izmaksas 20 gadu laikā ir jāsedz šajā maržā. Tas nav vieglas uzdevums plānot 20 gadus uz priekšu. Un šādi voluntāri vienreizēji lēmumi viennozīmīgi to neatvieglo. Jā, Ģertīs, koncentrēta replika. Tātad Latvija ir Baltijā augstāko nodokļu valsts. Radīt šeit darba vietas un maksāt algas ir neizdevīgāk nekā Lietuvā un Igaunijā. Un tas ir gadiem. Un es jau minēju, 3 miljārdi mūsu valsts nepārdomātās politikas sekas, pārregulācija, nodokļu politika taiskaitē, rada šo te deficītu. Katru gadu vismaz 3 miljārdi eiro iet garām kasē, kas varētu tikt nopelnīt. Un 7 miljārdi iedzīvotāju kabatās, labākam dzīvesveidam, patēriņam, taiskaitā atļauties dzīvokļus un tā tālāk. Tā ir tā atšķirība. Es nesaprotu, kā var uzdot jautājumu, nu mēs vēl vienu nodokli vēl paaugstināsim, pasliktināsim situāciju vēl tālāk, salīdzinot ar pārējām Baltijas valstīm, un tas mums atnesīs laimi. Un beidziet izmantot šo te marksistisko virspeļņas konceptu. Nav tādas virspeļņas. Tas ir Marks izdomājums. Paldies. Paldies, jā, Laura. Jā, es tā kā es neesmu no bankas, es varu, zinām, mērā no malas skatoties, komentēt, kāpēc tātad šī negācija pret apzīmēm virspeļņas nodoklis, manuprāt, joprojām ir spēkā. Jūs tātad redzat, ka banku pārstāvi, kā saka, ok, jūs gribat uzlikt nodokli, tad ejam tālāk, runājam. Bet pamata ideja ir tajā pretrunā, ko Valters Ābele pirms dažām minūtēm raksturoja, ka no vienas puses prasa attīstīt kreditēšanu, tātad lielāku apjomu naudas, lai to varētu vairāk un labāk izdalīt. No otras puses, tātad nesaistībā ar ienākumiem. Tātad Latvijā ir diezgan labs nodokļu režīms tādā ziņā, ka mums ir dividendžu nodoklis vispār uzņēmumiem. Bet šajā gadījumā bankām ir izņēmums. Neatkarīgi no tā, būs jums dividendes vai nē, jums jāmaksā nodoklis. Un es no malas skatoties redzu, ka te ir acīm redzama pretruna. Ja, tātad no vienas puses teikt, ok, maksājiet vairāk, veidojiet kapitāla pietiekamību lielāku, augstāku, lielāku kapitāla masu, bet tāpat laikā maksājiet nodokli, pat tad jūs neņemat tās dividendes. Ja. Tad bankas pateiks, ok, labi, nu tad, ja mēs nodokli samaksājam, mēs ņemsim dividendes. Ja, tas ir tādā manā primitīvā skatījumā uz šo lietu. Ja. Un populismu parlamentā es ierosinu par Latvijas ekonomikas attīstību un izaugsmi. Tas ir partijas nosaukums? Nē, tas ir, es domāju, visu to cilvēku, kas te mēģina kaut ko darīt šī zemē, lozungs. Jā. Ja drīkst varbūt mazliet tādu vēsturisku repliku. Tas, kas arī mazliet satrauc, un te varbūt tās tāds jau teorētisks diskusijas par to, ka tas būs tikai uz vienu gadu, un kad tas jau tikai šajā īpašajā situācijā. Mums jau ir nodoklis bankām, finanšu stabilitātes nodoklis, kur arī ievies kā pagaidu risinājumu, un mēs joprojām to turpinām maksāt. Mēs maksājam relatīvu augstāks, salīdzinot ar citām Baltijas valstīm, iemaksas noguldījumu garantiju fondā.
atkal objektīva situācija. Mums bija bankas, kas bankrotēja, kur to garantiju fondu vajadzēja izmaksāt. Jūs zināt arī pretargumentus, ka bankā Latvijā varbūt nav citi nodokļi, kas ir citās valstīs. Mums ir katru trešo gadu vienreizējas objektīvas situācijas, ja mēs paskatāmies 10 gadus atpakaļ, kur ievieš jaunas nodevas un nodevas vai maksājumus un pēc tam, protams, aizmirst viņus atcelt. Varbūt mēs varam virzīties uz tādu īsu koncentrētu kopsavilkumu, ņemot arī to zīmīgo vietu, kur mēs šobrīd atrodamies, pa vidam starp Finanšu ministriju un Saeimu, šeit vēsturiskajā biržas ēkā, ņemot vērā arī to visu kontekstu, kurā mēs dzīvojam, inflācijas līmenis krīt, procentu likums ir augšā, bezdarbs zems, turpinās karš Ukrainā, nesen aizsācies turpinās karš tuvajos austrumos, tuvojas ziema ar augstiem rēķiniem, nu tā ir tā visa kopējā aina, kurā mēs katrs ik viens dzīvojam, kāda ir konceptuāli raugoties uz to situāciju, kas attiecās uz šiem te likuma grozījumiem, ko Saeima gatavojas otrdien, atvainojas ceturtdien pieņemt otrajā lasījumā. Katram tādi divi, trīs pamatpunkti, kas ir tas svarīgākais, sākam ar Citadeles pārstāvlūdzu. Mēs ceram uz dialogu turpināšanos, argumentētu diskusiju. Mēs ceram atrast risinājumu, kura rezultatā bankas samaksā papildus uzņēmumu ienākumu nodokli un kura rezultatā politiķi jau paši var pieņemt lēmumus, kam tā nauda tiks sadalīta. Mēs ceram arī uz to, ka tomēr aiz tā visi, kad mums nākamgad ir Eiropa parlamenta vēlēšanas, un populisms sitīs augstu vilni, tomēr kāds gribēs padomāt par to, kas nāks pēc nākamajām vēlēšanām. Un galā radīs biznesa vidi, kurā ne tikai šīs šeit klātesošās bankas, bet arī kādi jauni var atnākt. Mēs veicinām, mēs atbalstam, mēs nebaidamies no konkurentiem. Un galā mērķis jau ir mūsu klients un mūsu ekonomikas attīstība ilgtermiņā. Šo ziemu mēs pārdzīvosim, man šaubas par to nav. Ja kādam no klientiem ir finanšu grūtības, mums ir bijuši vēsturiski tādi brīži, i Covidā, i 8. 9. Gadā bankas nāk pretī, atliekot pamatsummas, tie ir vispār pieņemti, atzīti principi, kas ir notestēti dzīvē, un mēs par saviem klientiem rūpēsimies. Un man vēlreiz, es nedomāju, ka būs viegla ziema, bet nebūs nekādas lielas katastrofas. Laurs Mencis, Svedbanka. Jā, jau tik daudz pateiks, protams, par konstruktīvu dialogu un uz izaugsmi orientētiem risinājumiem. Saprotam to, ka šobrīd mums ir, mēs esam dzīvojuši un turpināsim dzīvot dažādos, kā teikt, biznesa un politiskajos ciklos. Svarīgi, ka mēs veidojam šos izvēlkos pamatus ilgtspējīgus un noturīgus. Un tāpēc arī par šīm risinājumiem mēs sakam, viņi ir nepieciešami, bet, teiksim, daram to mērķēt, tā teikt, civilizētā, caurspīdīgā formā un piemērojam to tiem mūsu līdzcilvēkiem, kuriem tas tiešām ir vajadzīgs. Un jūs iesākāt jautājumu par to, ka mēs esam biržas ēkā, tad es gribētu uzmest tādu tiltiņu par kapitāla tirgiem. Jā, kur arī runāts, ka Latvijā viņi ir mazāk varbūt attīstīti kā citās Baltijas valstīs. Jā, un mēs, protams, kā bankas iestājāmies, nu, lai kapitāla tirgi augtu straujāk. Tāpēc vienlaikus, kamēr tas notiek, nu, bankas ir tāds pamat, tā teikt, ekonomikas finansēšanas avots. Jā. Un nu, neveidot šķēršus, lai bankas piedāvājumu pusē varētu šo te izaugt un jauno biznesa ciklu finansēt. Jau Tetris, Svedbanka. Jā, nu man laikam grūti kaut ko vēl papildināt, bet es domāju, ka noteikti, ka vēlreiz atgādināt to, ka bankas un banku klienti sadarbojas ilgtermiņā. Un mūsu pamatu uzdevums ir nodrošināt, ka banka šeit pastāv nevis vienu gadu, divus gadus, bet gadu desmitiem un nodrošina pakalpojumu klientiem un ne tikai kreditēšanu, bet arī visus maksājumus ikdienas internetbankas pieejamību un tā tālāk. Un otra lieta, es ļoti ceru, ka mēs nonāksim pie konstruktīva risinājuma, kurš neradīs to nestabilitātes sajūtu, ka bankas nespēs apkalpot tos 124 000
nekavējoties, kā patreizējais likuma projekts paredz. Un, manuprāt, visu, ko jūs nosaucāt, divi netāli kari tepat blakus, ja, nestabilitāte par to, kā būs ar enerģētiku. Ja. Visi šie jautājumi, kiberuzbrukumi, visi šie jautājumi rada tādu nestabilitāti un uztraukumu sabiedrībā. Un tad vēl uzlikt vēl vienu no tādu sarkanu lupatu, vai teiksim nosaukt, ka ok, nu bankas mums ir tie vainīgie, ja sitīsim viņus kā boksa maisus un visus savus negācijas visur, kur tas būs, tad banka ir vainīga, ja. Nu šinī brīdī es teiktu, ka tas nevis vieno sabiedrību, bet rada sabiedrībā drīzāk naidpilnas attieksmes savā starpā, un man bankā strādā 800 cilvēki kopā, seb banka nodarbina Latvijā 2000 cilvēku, Tie visi ir mani kolēģi, kur ar to strādās tanī brīdī, kad tiks pieņemts šāds lēmums, kur mēs nespēsim izpildīt. Tā kā es ļoti aicinu uz ilgtermiņa sabalansētu risinājumu. Lauris Liepa. Nu jā, kā jurists, kas praktizē konstitucionālajās tiesībās, es varu tikai paust savu ārkārtīgi kritisku nostāju pret piedāvāto un šajā stadijā mums priekšā esošo tekstu. Man jāatsaucās uz, manuprāt, ļoti trāpīgu manu kolēģi Edgara Pastara apzīmējumu, ka tas ir tā kā vilks jēra ādā, proti ar nodevas titulu tiek aizslēpts patiesībā cenu regulējošs instruments, ar kuru likumdevējs pilnīgi nepamatoti iejaucas ekonomiskajā apritē, cenšoties grozīt ekonomikas likumus, bet, kā mēs atceramies, pat Cēzars ir pakļauts valodas likumiem. Un līdzīgi tieši tāpat arī likumdevējs ir pakļauts ekonomikas likumiem. Un, ja skatāmies pēc tādas analoģijas diezgan precīzes ar mūsu šī brīža trauksmaino piedāvājumu, Turcijas prezidents Erdohans ir izcils ārpolitiķis, taču tajā brīdī, kurā viņš cenšas darboties ar iekšpolitiskiem jautājumiem, piemēram, iesaldēt banku cenas, mēs redzējām no Turcijas tas izgāzās ar fiasko. Tāpēc es aicinātu mūsu likumdevējiem neatkārtot prezidenta Erdohana neveiksmīgo mēģinājumu ietekmēt banku cenu, banku kredītu cenu. Ģirti kaut ko spridzīgu par šām noslēgumam? Jā, šī te diskusija parlamentā, kas nav bāzēta datos un zināšanās, bet revolucionārajā pārliecībā, sadārdzinās kredītus un samazinās finanses pieejamību. Tā ir nevis izaugsmas, bet atpalicības politika. Paldies. Galvenais, kas laikam secinājums ir jāiemācās sarunāties, vai ne? Pa priekš, varbūt viņam jāiemācās vispār, kā lietas notiek finansēs. Teiksim paldies šodienas runātājiem Ieva Tetere, SEB Bankas valdes priekšsēdētāja, Finanšu nozares asociācijas padomes priekšsēdētāja Lauris Mēncis, Svedbanka valdes priekšsēdētājs, Finanšu nozares asociācijas padomes loceklis Valters Ābele, Citadela Bankas valdes loceklis un Finanšu nozares asociācijas padomes loceklis Lauris Liepa, Kobalt vadošais partneris, Zvernāts advokāts un Ģirts Rungainis, investīciju baņķieris, korporatīvo finanšu kompānijas Prudentija partneris. Liels paldies visiem, kuri šodien piedalījās, visi, kuri bija šeit un tie, kuri arī bija pieslēgušies tiešraidē, tiekamies nākamreiz. Veiksmīgu dienu, vislabāk!